Vakar Saeimas ārlietu komisija izskatīja piecu Saeimas frakciju pārstāvju iesniegto likumprojektu un pieņēma lēmumu to atbalstīt un lūgt izskatīt jau šodien sēdes darba kārtībā. Kādēļ šis likums ir vajadzīgs? Jau vairāk kā 1000 dienas Ukrainā cilvēki ikdienu tiek nogalināti un ikdienu ir pakļauti Krievijas agresijai, raķetēm, šāviņiem, droniem. Un arī jau vairāk kā 1000 dienas Ukrainā Latvijas diplomāti, pildot savu dienestu, ir pakļauti nesamērīgiem veselības, dzīvības un drošības riskiem. Un tāpatās arī Izraēlas valstī mūsu diplomāti jau vairāk kā gadu strādā apstākļos, kad valstī ir izsludināta karastāvoklis. Šiem diplomātiem un viņu ģimenes locekļiem ir nepārtraukti jābūt gataviem gan uz konflikta eskalāciju attiecīgajā valstī, kā arī tieši apdraudējumu iespējamību. Un tādējādi šie darbinieki, šie diplomāti un viņu ģimenes locekļi pastāvīgi ir pakļauti ārkārtīgi stresa apstākļiem, kā arī nesamērīgam un konstantam dzīvības, veselības un drošības apdraudējumam. Tādēļ, lai kaut nedaudz kompensētu par to darbu un dienestu, kas tiek veikts mūsu valsts labā, un lai nodrošinātu atbilstošu atalgojumu, ņemot vērā tos apstākļus, kādos jāpilda, ir dienests ir nepieciešams papildināt diplomātiskā un konsulārā dienesta likumu ar pārējais noteikumiem, kas ļautu šiem diplomātiem noteikt piemaksu līdz 100% apmērā no to pabalsta apmēra, ko viņi saņem par savu darbu attiecīgajā valstī. Finansējums tiktu nodrošināts no ārlietu ministrijas budžeta, no ārlietu ministrijas budžetā paredzētā atalgojuma fonda. Tādēļ es komisijas vārdā lūkšu atbalstīt šo likumu un arī noteiktam steidzamību.